Ir klāt domazīmes šī gada, jau pēdējais numurs, un galvenais akcents tajā noteikti šī gada jubilārs Josifs Brodskis. Esam sagatavojuši gan jaunu dzejas atdzejojumu publikāciju, kurā ir pārstāvēti kā atdzejotāji Māris Salējs, Ronalds Briedis, Jānis Rokpelnis, un viņi paši arī bija tie, kas dzejoļus izvēlējās. Līdz ar to tur ir pārstāvēts dažādu laiku Brodskis, gan pavisam jauns Brodskis, gan viņa pēdējo gadu dzejoļi, un mēs piedāvāsim arī visnotaļ apjomīgu jaunas esejas tulkojumu, kas ir veltīta, ko Brodskis rakstīja un veltīja Vistenam Hugh Odenam. Brodski es pats visvairāk izjūtu nevis. Tātad man bija divi dzejoļi. Viens ir vairāk no pēdējo gadu verlibrā, un otrs ir no 60. gadu nogalas dzejoļiem, kur ir stingra forma ar atskaņām un nebūtu neviegla forma anapests. Tieši tur, kur vajadzēja atkāpties, tieši šajās stingrās formas dzejoļos, tu izjūti visvairāk pašu autoru, un tu saproti savā ziņā no vienas puses bezspēcību dabūt to pašu intonāciju, to pašu visu nozīmju spektru atzejojumā, un no otras puses tu arī varētu teikt, ka tieši atzejojot, tu vislabāk izjūti autoru. Tu esi spiests saprast viņa domu gājienu, viņa intonāciju un to nozīmi loku vai to pašu būtību, kas ir ielikta. No globāla mēroga arī sevi kā dzejas varoni no tāda metafiziska, gandrīz vai vienaldzīga vērotāja viedokļa. Tas man satrieca tajā 60. gadu nogalas dzejolī. Jo viņš ir nežēlīgs arī pret sevi. Un tieši šajā nežēlībā savā ziņā slēpjas, kā pareizi intervijā bija teicis Saulis Hermanis, šī ķirurga. Ķirurga nežēlība, tātad savā ziņā dziedinošā nežēlība. Un tas arī šos dzejoļus padara universālus arī citiem laikiem, citām situācijām. Brodskis, viņš kaut kādā ziņā atstāja diezgan būtisku ietekmi uz mani gan kā autoru, bet pirmām kārtām kā lasītāju. Tāpēc, ka ir tāds stereotips, ka Brodskis tas ir tāds intelektuāļu dzejnieks, kurš raksta tā ļoti filozofiski, bet man liekas, tas ir nedaudz tāds pārspīlēts skatījums. Galu galā, ja viņš būtu tāds ļoti elitārs dzejnieks, viņš nebūtu kļuvis par 20. gadsimta otrās puses pazīstamāko krievu dzejnieku, neskatoties arī uz Nobela prēmiju literatūrā, tāpēc, ka daudz dzejnieki ir dabūjuši Nobela prēmiju literatūrā, bet neviens tādu popularitāti varbūt tādā plašākā kontekstā nav ieguvis. Es domāju, ka Brodskis ir tāds ļoti lielam lasītāju lokam saprotams dzejnieks, jo arī tas viņa intelektuālisms, jeb tā filozofija, kā viņš pats izteicās kādā intervijā, viņam nav filozofijas, viņam nav pasaules uzskatu, viņam nav principu, viņam ir tikai nervi. Jo būtībā visa viņa tā doma, tā pasaules racionālā tveršana dzejā, kas ir kā viņa tā pasaules pārdomāšana, viņa jau ir īstenībā
tīri poētiski paņēmieni. Jā, tās viņa izteiktās domas, tie tropi, viņi arī uzrunā mūs kā mākslinieciski, poētiski paņēmieni. Un šie viņa teksti, viņš vienā dzejolī var pateikt pilnīgi kaut ko pretēju tam, ko viņš teica citā dzejolī. Jā, tas būtībā dzīvošana mirklī, tāda plūšana, tā dzīvošana uz tās racionālās domāšanas nerva. Jā. Un tā kā cilvēks ir domājoša būtne, jā, tad attiecīgi, tas droši vien arī piesaista ļoti daudz Brodska dzejā, jo viņš nebūvē sistēmas. Viņš vienkārši dzīvo tajā domā, tajā brīdī, kad viņš raksta. Zināms smeldze, kas izriet no tādas nostalģijas par pagājušo momentu, par kaut ko, kas ir beidzies. Tāpēc, ka, ja tā paskatās uz tiem Brodska dzīvoļiem, tad būtībā viņi visi lielākoties ir atmiņas par kaut ko, kas jau ir beidzies, kas ir aizgājis. Ja? Viņš ir pagātnes dzejnieks. Viņu neinteresē kā dzejnieku tagadne vai nākotne. Ja? Tagad un nākotne viņu interesē tikai tādā momentā, kā fiksēt to momentu, kurā kaut kas jau ir beidzies. Un agrīnajos dzīvoļos tas ir tādu ļoti spēcīgu emocionālu smeldzi, un vēlīnajos dzīvoļos atkal parādās tas izdzēšanas moments, kad dzejā ieskanas tāds milzīgs tāds plašums, kosmisks augstums. Jā, to var salīdzināt ar tādu milzīgu zāli, kas ir pilna ar tādām marmora kolonnām, jā, kurā tur varbūt ir tāda puskrēsla, un kurā ir tāds pastāvīga caurvēja, monotonā skaņa kaut kur fonā. Jā, un tas padara to vēlīno dzeju tādu atsvešinātu no tādas milzīga augstuma mūžības viedokļa, kā raugošos. Jo tas valodas plūdums ir tāds, ka pilnīgi šķiet, ka autora vietā runā kāda pati valoda, ka tā ir kaut kāda personificēta valoda, ka valoda Brodska personā runā. Un tā valoda tieši tādēļ, arī visi šie runas visādi tēlainie gājieni, arī valodas šie pagriezieni, atvainojos par krievu valodas kalku, viņi ir ļoti organiski. Un burtiski pārceļot latviešu valodā, tur var iekrist tādās auzās, ka Brodski var padarīt pilnīgi neorganisku, klumzīgu un pat savā ziņā nesaprotamu. Šajā ziņā, intonācijas ziņā un arī jēgas ziņā. Otrs ir tas, ka vienmēr tajās stingrajās formās un atskaņās arī jāmēģina dabūt arī tieši to pašu šo intonāciju, ko rada pantmērs, ko rada šis atskaņu. Savā ziņā tieši atskaņās ir tas moments, ka viņš veido gan ļoti stingrus atskaņu pārus, un vienlaikus blakus tam viņš, piemēram, veido tādas atskaņas, kas nav tīras, bet viņās ir kaut kāda maziņa disonansīte, kas neizjauc tomēr šo atskaņu. Tur, piemēram, piemēram, šā paša dzejoļa fistuļie na staļie. Tur ir arī ļoti tāds smalka disonansīte, kura arī latviešu apdzejojumā, ja to var dabūt iekšā, tad ir ļoti labi. Un ka viņam šīs atskaņas nav neestētiskas. Viņam ir ļoti estētiskas šīs atskaņas ar visu šo disonansīti. Latviešu dzejā
tāda mēroga vai tāda veida universālismu, ja atļautu salīdzināt, es saskatu Ulda Bērziņa dzejā. Un tieši varbūt formas stingrības, kaut kā savā veidā dzejas arhitektoniskā veidola ziņā radniecība saskata ar Pēteru Brūveru dzeju. Varbūt pat vēl vairāk nekā ar Uldi Bērziņu, jo šajā prasmē koncentrēt visus iepriekšējos tradīcijas atspulgus kopā ar 20. gadsimta modernisma mantojumu spēja koncentrēt kā ar lupu vienā nelielā laukumiņā, katrā dzejas rindā šo gan tradīcijas pieredzi, gan modernismu pieredzi, un savā ziņā valodas, filosofijas pieredzi vienā dzejolī. Brūveris augstu vērtējot Brodski vienmēr teica, ka Brodskis ir mazliet šarlatāns. Šarlatāns tādā ziņā, ka viņš izmanto šos līdzekļus savā ziņā pat, es domāju, Brūveru uzskatā pat imitējot kaut kādu dzejas pārdzīvojumu, kas arī ir interesanta nianse.